Šodien dziesmā dzied virši zini, virši sārti. Ja par kultivētajiem viršiem, ko stāda dārzā, tad to krāsu gamma ir visai plaša. Man jāsaka ierīkotājiem, ja man viršus jāsadala ir tādās pakāpēs, kam es liktu pirmo vietu, tad pirmo vietu es liktu lapu krāsu viršiem, kas ir ļoti skaisti ar savu lapojumu un kas toni notar visu gadu, kad tas, protams, ir redzams. Es varu minēt Sandiju, kuram ļoti labs augums šķirnē, ja, dārzē, un tad ir no dzeltenā lapojums ir vikvars lamme, cieši arī no šī liekā mitruma, bet ļoti skaisti šķirne. Jā, izturīgi. Ziemā viņa būs spilta oranža lapojums, ļoti elegants ziemā izskatās, un arī šajā brīdī, bet jāspasījās no vietām, kur var... Tādās, tad sausākās vietās. Tā otra grupa, ko es gribēju minēt, ir tie pumpurvirši, jaunā, nosacīti jaunās šķirnes, kas ir dekoratīvas, kā viņi sāk ziedēt augustā, cita bišķi vēlāk septembrī. Tā viņi nepārtraukti līdz pat pavasarim, ir šie krāsu ziediņi, kas nekad tā arī neatvarās, bet tas tonītis ļoti labi saglabājās. Nu, no tādiem pumpurviršiem es, protams, gribu minēt šķirni Sandiju, kurā ir dzeltens zargans lapojums un balti pumpurvirši, ļoti izturīga. Te pat mums vairākās vietās ir stādīta gan dārzā priekšpusē, gan viršaugu grupās un ir ļoti labi sevi attaisnījis. No pumpurviršiem, protams, es saku, ar baltiem ziediem ir šķirni melanī. Reku, viņa ir ļoti spēcīgi augošs krūms, zaļš lapojums un ziedi ir ļoti skaisti. Ja mums šeit pat dārzā ir šī viengadīgā doba, viengadībā nāk ārā un paliek visu rudeni ļoti krāšņi ziedošs, ļoti ilgstoši ir tātad šie pumpurvieši melanī. Un vēl ļoti interesantas šķirnes, tepat blakus ir Martinez šķirne, kurā ir tāds ziedu tonis, ja? Jā, zaļš lapojums, ziedu tonis tāds violetīgi. Violetīgs bišķi pat uz zilganu, un uz zilganu šķirne vēl ir Fritz Kirchhain, kas būs ļoti vēlu, un arī tāds violet uz zilganu toni. Un no rozā šķirnēm ir tādi skaisto sieviešu vārdos nosaukti pumpuru ziedu bišķi, kā piemēram Annette, un tad ir Marlīs un Marlīn, arī rozīgi, rozīgas krāsas pumpuru ziedu bišķi, un tad ar tumšāku lapojumu nāk Aleksandra un Larisa. Larisa ir vēlāk arī plaukstoša, ļoti tumši zaļš lapojums. Arī dārzā ir sev pierādījusi ļoti labi. Viņa maz tāda lēnaudzīgāka nekā iepriekš minētās. Un tāda sārti ziediņa. Tās kultivētās čirnes ir tieši tas, ka viņām ir daudz šo lapu toņu un ziedu toņu. Un varbūt tos viršus nevajag mājās plūkt. Un mēs pat dārzā viņi izskatās ļoti skaisti. Viņi rada savu tādu noskaņu un tie toņi ļoti interesanti, kā mēs to jau apskatījām, pelēkie toņi. Varbūt es arī pateikšu, ja piemēram pelēks ar baltiem ziediem, tas ir Velvet Fascination, pelēks ar tādiem lavandas krāsas ziediem ir Silver Night, ļoti abas divas izturīgas šķirnes, kas ir parādījušas. Un arī ir tie ziedi, kas jau zieda augustā, kam ir vienkārši ziedi un pildīti, puspildīti un pildīti ziedi. Un pie tiem mēs varam, piemēram, baltie viršakiem, Las Cruel šķirnīte, balti pildīti ziedi, zaļš lapums, arī sevi ir jau ļoti daudzu gadu garumā sevi parādījusi. Ļoti spilti, tīri, balts ziediņš un tumšais lapojums doda. Kontrasts ļoti labi. Bet vēl par tiem, kas ir viršaugi, bet nav gluži virši. Lai viršaugi būtu ziedoši visu, teiksim, dārzā, virši dārzā būtu ziedi no agra pavasara līdz rudenim, tad mēs satāsim dažādi. Teiksim, satās Ēriks ziedēs agri jau aprīļa beigās, sāk ziedēt līdz maija beigām. Tad ir Brukentālī, kas šeit ir. Sartās Ēriks. Sartās Ēriks šobrīd ir pumpurās, bet jā, ļoti bagātīgi. Jā, ziedpumpur jau ir saka. Un tad būs grīņas sārtenes. Grīņas sārtenes varētu būt dažādas krāsas, tā būs grīņas sārtenes. Baltā, jā? Jā, grīņas, baltā alba mūlis, piemēram. Šitam ir cita grīņas sārtenes. Ten undarvod. Ten undarvod, jā, un sārtenes būtībā Latvijas floras augsts, bet viņi parasti rozā ziediem, kas jau augsts. Viņi drusciņā atrāk par viršiem uz ziedu? Viņi zied, jā, viņi jau zied jūnijā, jūlijā, un tagad pat ir daļai viņi zied vēl augustā. Tāpēc labi iet kopā, ir tajā brīdī starp ērikām un viršiem. Un tad sākās praktiski jau augusts, jūlija beigas, ir augusts sākums, sākās pirmie virši, tie ir baltie virši, vairāk sāk ziedēt un... Arī tāpēc ir. Kā tad augsts patīk viršiem?
Nu, sivu augsni tāda, ja kā? Jā, viņam veķēt kūdra, ievabot smilts augsni ar kūdru un ļoti labi ar vidējo frakciju prieži mīz mulču. Tā ir ideāli, jo kopš mēs viņus pievienojam klāt. Kultīra kūdrēm augsni, kādreiz ūdens sakrājas ļoti daudz un šādas augsnes nepatīk viršiem. Nu, šiem Ērika dzimtas augiem tā kā vairāk skāba augsni, ja? Nu, visiem ne, viršiem skāba, Ēriks pat līdz kaķainai augsniem var augt, sātās Ēriks, bet pārsvarā viņam tiešām vajag skāba augsni un to var dabūt ar kūdru un mīzu mulču jaukumu, bet tā mīzu mulču dod to, kad viņi ir, daļai dod organiku, sadaloties, otrs viņu ļauj pieplūst gaisam pie saknēm. Tas ir ļoti svarīgi, lai virši labi augt, jo kurš mēs liekam podiņos klāt mirdz mulču substrātā, podiņi daudz labāk, nu tāda slimošana daudz mazāk, bet arī pie šīs te intensīvās laistīšanas, nu, tā nebija nevienu reizi jāmīglo, jo nebija šīs slimības pazīmes. Nu tad, ja dārzā liek viršus, tad ar ko sākt un Un kā viņus kombinēt? Ideāli labi kopā iet rododendri, pundu rododendri, tie būtu blīvais rododendris, piemēram morhejiem, varētu būt blīvā rododendri pamatšķirni, varētu būt arī matainais rododendris, tie mazliet augstāk. Rododendri ļoti labi iet kopā ar šo te viršu krāstu. Vēl pie viršāgiem ir melnās vistenes šķirnīte, te ir viena no... šķirnēm Bernsteinu, otrā arī citra nola. Kā sīdiņa būs? Pilnīgi necilīgi. Ja stādā ar skujkokiem, tad labāk tās formas, kas ir lēnāk audzīgas. Tas būtu dažādas egļu punduru formas, tas būtu priežu punduru formas. Arī lai ne tādi, kas ļoti noēno, ja? Jā, tie var būt vertikāli kadeķu formas. Tas, kas, tiksim, strauji neplēšās, lai, jo tādā gadījumā šie viršu vai ēriks, viņi būs ļoti īslaicīgi dos to dekretivitāti. Bet man, par mazajiem punduru formiņām, viņi ļoti labi iederēsies ilgu laiku. Dārsā katrā vietā tomēr ir savi tie noteikumi un nevar atrast nekur vienādas, ja tā kā iepriekš minēju var veidot it kā tādas kā viršu, speciāli kā viršu dārzs, bet otrs šis variants mēs tomēr kombinējam attiecīgai vietai ar citiem dārza augiem kopā.